Re! Viss ēters ir te! Sākoties valsts pārbaudījuma sesijai, pedagogi pauž, ka aizvadītie divi gadi attālinātajās mācībās bija izaicinājums gan skolēniem, gan skolotājiem. Atbildīgākie skolēni sakot, ka centralizētie eksāmeni svešvalodās aizritējuši labi, bet nedaudz bažīgāk ir par gaidāmo matemātikas eksāmenu. Tikmēr augstskolas ziņo, ka savas prasības uzņemšanas nosacījumos pandēmijas ietekmes dēļ negrasās nec pazemināt, nec mainīt. Iztrūkstošie mācību materiāli, skolēnu uzmanības noturēšana un citi izaicinājumi skolotājiem pēdējos divus gadus mācot attālināti bija ikdiena. Tagad viņi cer, ka tas neatspogļosies notikušajos centralizētajos eksāmenos svešvalodās, gan arī gaidāmajos pārējos valsts pārbaudījumos. Saistībā ar Covid, protams, tas viss process bija sarežģīts no sākumā, bet pateicoties skolas spēja organizēt procesu ļoti tādā augstā līmenī, attālināto mācību procesu un pedagogu pielāgošanās spējām, tomēr tā gatavošanās mums noritēja diezgan raiti. Motivēts bērns 12. Es runāju šobrīd par 12. Klasi, var mācīties. Pagājušajā gadā bija ļoti normāli rezultāti, bet, protams, arī gudrs un motivēts bērns teiks, kad ir grūti, kad izmācīties un mācīties, ka viņi it kā sajūta ir, ka viņi zin mazāk. Skolēni mazāk bažīgi un uzskata, ka spējuši pielāgoties apstākļiem, lai arī lielākas bažas par matemātikas eksāmenu lieliem sarežģījumiem nevajadzētu būt. Tagad tās sajūtas ir labas, jo mēs uzticamies mūsu matemātikas skolotājiem, mums viņi kā nekā ir diezgan laba matemātikas skolotāja. Jā, es domāju, ka viss būs kārtībā, bet nu, tad jau redzēs pēc tam uz atestāti, cik viss būs kārtībā. Tikmēr augstskolas norāda, ka iestāšanās prasības šogad studentiem nemainīs un netiks arī doti nekādi atvieglojumi. Mums ir noteikti kritēriji, kur nemainīsies, mēs nemazināsim savas prasības. Bet katrā gadījumā, un līdz ar to tie prasības pēc obligāta eksāmena matemātikā, fizikā, ķīmijā vai bioloģijā atbilstošā programmā saglabāsies ar noteiktu procentu līmeni. Mēs viņu necelsim pagaidām augstāk. Kaut gan patiesībā būtu jādomā arī par augstākiem kritērijiem šobrīd. Universitāte neplāno mainīt neko savos nosacījumos, jo pirmkārt jau no vienas puses mūs pietiekoši ierobežo likums, kurš pasaka, kas mums tur ir jāizmanto, ja mēs runājam par uzņemšanu pamatstudijās. Mums ir jāizmanto šie obligātie centralizēti eksāmeni, un mēs varam izmantot vēl kaut ko papildus, ja mēs vēlamies. Tā kā esošās zināšanas izglītības sistēmā jau tiek vērtētas kā nepietiekamas, tad no nākamā gada valstī plānots paaugstināt centralizēto eksāmenu kārtošanas slieksni no esošajiem 5% uz 10%. Pakāpeniski 3 gadu laikā šo barjeru ceļot līdz 20%. Šobrīd kopumā nozare to vērtē atzinīgi, jo faktiski mēs virzamies uz šiem 20%, kas ir jāizpilda eksāmenā, lai to viņš būtu nokārtots. Bez tam jau nākamgad skolēni kārtos augstāka līmeņa eksāmenus, kam gatavoties sāks jau šogad. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.